Re! Viss ēters ir te! Uz Latvijas-Baltkrievijas robežas kopš darbu sākšanas oktobra sākumā ierīkota trešdaļa pagaidu žoga. Kavēšanās ar dzeloņstiepļu piegādi netiek prognozēta, un būvnieki steidzas darbu paveikt līdz noteiktajam termiņam 18. novembrim. Pirms trīs nedēļām uz Latvijas-Baltkrievijas robežas bija uzstādīti nepilni 2 km pagaidu žoga, šobrīd jau 12 km. Kopumā dzeloņstiepli trīs kārtās paredzēts novilkt 37 km garumā. Darbi norit paralēli vairākās vietās. Būvniecības process līdz šim ir bijis pietiekami komplicēts, tā skaitā sagatavošanas darbi, stabu un dzeloņdrāžu uzstādīšanas darbi, būvdarbi. Tiek veikti grūti pieejamās vietās, mitrās, purvainās, stipri apaugušās ar mainīgu zemes reliefu. Laikietilpīgākais darbs ir teritorijas sagatavošana un stabu uzstādīšana, taču šoreiz tas tiek stingri uzraudzīts, skaidro nodrošinājuma valsts aģentūrā. Koku ciršana vai zāģiešana nav ne tikusi pieteikta, ne arī tikusi veikta pēc tiem datiem, cik mēs robežai sekojam un saskarsme ar būvnieku ir laba un regulāra par kādām strīdīgām vietām, tolīgi nāk fotofiksācijas un jautājumi, ko darīt. Būvniekam darbi būtu jāpabeidz līdz 18. novembrim, bet vai tas izdosies, lielā mērā atkarīgs no laicīgas dzeloņstieples piegādes. Lai gan septembrī nācās slēgt jaunu līgumu par dzeloņstiepļu piegādi, kopš 6. oktobra, kad darbi uzsākti, tie rit bez aizkavēšanās. Gar Latvijas-Baltkrievijas robežu uzstādīta divu veidu dzeloņstiepli. Viena no tām ir tehniski sarežģītāka, jo žiletes ir garākas. 49 un 37 km, tā tad ir jau piegādātais šis daudzums. Un turpmākās piegādes nākamos 3 nedēļu laikā liecina, ka vairāk kā 90%, ka viss materiāls būs piegādāts laikā un tam nebūtu jārada papildus kādi kavējumi. Būvnieku rosība uz robežas piesardzīgākiem liek kļūt nelegālajiem migrantiem, vērtē valsts robežsardzes pārstāvis. Tas arī lielā mērā neļauj brīvi tiem pašiem nelegāliem migrantiem nākt pie pašas robežas un mēģināt viņu šķērsot. Viņi tomēr izvairās no šādiem te objektiem. Nesen sociālajos tīklos izplatīts video, kurā migranti uz Baltkrievijas Polijas robežas centās līdzīgu dzeloņstiepļu žogu demontēt. Te jau ir robežbūves inženieru tehniskā aprīkojuma bojāšana. Tā jau ir noteikta atbildība pret personām. Kā tas izskatīsies tajā brīdī, kad viņa nāks un kad viņa tiešām bojās, pagaidām pateikt es nevarēšu. Ceru, ka tādas situācijas neeskalēsies pie mums. Nodrošinājuma valsts aģentūrā vērtē, ka uzstādīto žogu ir iespējams bojāt, bet demontēt tā, lai to varētu šķērsot, būtu grūti. Tāpat aģentūra šobrīd gatavo pastāvīga žoga būvniecības plānus, lai to īstenotu ar kādu valsts kapitālsabiedrību, kas pagaidām vēl nesot definēta. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Red TV.